Sveiki! Nu, atvēršu vairāk sūtījumus no AliExpress. Tur būs gan auto tematika, gan bērniem, gan apģērbs, gan viss kaut kas. Skatīsimies. Daudz sūtījumu, nezinu cik. Sāksim ar mazākajiem. Un kas tas tāds? O! Tauriņš. Visi apraksts par precēm un cik viņas maksā. Lejā būs aprakstā. Nākamā. Daļa no paciņām tika ar treka numuriem sūtīts, daļas vienkārši bez. O, šis vajag labāk. Kas dzimuši kaut kādās 80. gados, tie zina, ko šie nozīmē. Kādreiz bija zvaigznītes, Krievu laikos, ko smērēja uz degunu, ne? Tagad ķīnietis taisa. Smaržo tieši tā varās kā Krievu laikos. Ja nemaldos, eiro par tiecām. Par tiesnām šīs ir. Jā, nākamais. Pēc tam zem video varēsiet apstīties, cik tas maksā un tā tālāk. O, šitais, man liekas, ir šī fleška. Jā, kā viņa darbojas? O, hop, šitā, hop. Ātri atnāca diezgan 10 dienas varbūt. Ieliek makā, un jums ir flash, šlis vienmēr līdz. Tā. Tālākajiem. Tas ir bērnam baloniņi. Meita pasūtīja balonus, viņa gribēja ļoti balonus visādi. Arī par pāris centiem vai pa eiro. Es domāju, ka Latvijā tik lēti nevar viņas nopirkt. Labi, ejam pie nākamā. Opā, nesapīries neko. Šīs preces ir diezgan lēts, būs vēl es uzfilmēšu, kur ir iespaidīgāks tās summas. Selfie kociņi. Būs par 80 eiro, par 100 vairāk. Tāds, ļoti īsi. Nu, gan jau būs labs. Bet arī viņš tur maksāja 2 eiro, ja nemaldo. Tāds. Tālākajiem. Te vēl būs, ja nemaldos, teikrekli ar motocross tematiku. Vēl visādas tādas lietas interesanti. Kas tas tāds ir? Nezinu. Neatceros, kas tas tāds ir. Kaut kāda maza somiņa. Brilles. Tēvam brilles. Tēvs paprasīja brilles. Un attaisāms vaļā. Tur var visādas izmērs, tos stiprumu pasūtīt. Es pasūtīju tieši tādas, kādas vajag tēvam. Vajag interesantās. Plus 2,5 rakstīts ir. Ļoti interesanti. Un maciņā tādā. Un arī maksāja, ja es nemaldos, kaut kā 2 eiro. Nu, Latvijā es nezinu, vai pat 2 eiro var nopirkt brilles. Redzēsim.
Vai viņam patiks vispār. Tā. Brilles arī ir tā. Te ir kaut kas mīgs. Kaut kas zvan. O! Maika. Bet divas bija jābūt. Pasūtīja divas maikas. Šīs vispār ir ļoti lētas. Ja es nemaldos, viņas maksāja. Divām bija jābūt, ir viena atnākusi. Viņas maksāja. Tie 2,50. 3D maikas. Audums diezgan normāls, staitīgs. Nesmird pēc Ķīnas. Normāls. Es nezinu. Uzvilksim, pamēģināsim. Izmēt tur visādi bija. Protams, ja interesē, skatieties apakšā. Un tur būs uzrakstīts. Tur būs vienkārši varēsiet noklikšķināt, uzreiz ieiet iekšā pie pircēju, ne pie pārdevēja. Bet tādām divām maikām ir jābūt. Kāpēc viena atnāca, ja nenāca, nezinu. Tālāk. Kas tas tāds ir? Atkal baloni. Atkal baloni. Meitai. Arī tur. Smieklīgi nav. Nu, ķeramies pie lieliem. Pie lielām pakām. Te varētu būt kaut kāda maika. Biezā vai kādas, nezinu. Šitā ir labā. Šito es sev pasūtīju. Diezgan forši. Opa. O. Diezgan laba kvalitāte maikai. L izmērs. Normāli. Audums arī normāls. Un tas uzlīmes arī kā normāli turās klāt. Jā. Nu, kam patīk, apakšā zem video varēsiet apstīties pārdevēju. Tālāk ejam. Atkal maika. UKTM. Oriģinālais. Smieklnāk, bet man. It kā parastā maika, bet no ar to audumu nesvistošo. Normāli atnāca laicīgi 10 dienas vai 12. Diegni, reku viens diegs torčījā. Tā, sašūts ir normāli. It kā normāli. Pēc tam uzmērīšu, apstīšos, vai ir normāls vai nav. Attaisīsim šito vaļā. Es jau zinu, kas tur apmēram iekšā ir. Man jau viens tāds sūtījums tur atnācis, es jau viņu lietoju un iepatikās. Un tagad pasūtīju vēl vienu. Es nemaldos 20 kaut kādu dolāru, varbūt vairāk maksā. Tas ir LED apgaismojums sētām uz saules baterijām. Es tā domāju, tas varētu būt tas.
Varbūt kaut kas cits. Jā. Diezgan jaudīgs, jo es izmēģināju, kā iepatikās un sēta visa gaiša. Pasūtīju vēl vienu, otrā pusē sētā. Instrukcija. Angliski arī ir. Es domāju, ka atkal ķīnieši tikai. Tīri angliski. Sistēma ļoti vienkārši. Te ir saules baterijas, sensors iekšā arī ir, paliek tumšs, ieslēdzās diods. Paliek gaišs, diods izslēdzās. Un viņi var piestiprināt pie sienas, pieskrūvēt, pie stāba, kur grib. Čiks. Un gaisma deg. Protams, pēc tam pārbaudīšu, vai tas viss darbojā. Ja kaut kas, tad uzrakstīšu. Bet, jā, ir visam kārtībā. Nākamais. Te ir vēl viena maika. Es tā domāju. Jā. Baigais maisiņš. Krustai, nav tas lētai. Uzprintēts ir normāli, nelobās nost. Kaut kas tur izbalējas, nevar saprast. It kā baigā firma. Smird vienīgais, smird pēc plasmasas. Bet, diega nekur nav ārā. Gan jau pāris reizes uzvilkšu. Jā, bet smirdēšana smird ļoti. Bet plasmasas kaut kāds tipa uztverts. Un pēdējais sūtīju. Šitie ir auto